Re, viss ēters ir te! Mākslinieca Solvita Zāle savu personāla izstādi Sarunas pie kafijas saņēma kā Rīgas porcelāna muzeja dāvanu 80. Dzimšanas dienā. Sākums idejai bija muzeja vēlme uzzināt vēsturiskas liecības par viņas radīto diplomdarbu servīzi. Leģenda bija viņas aptiekas trauku kolekcija. Aptiekas trauku komplektā, kur ir tādas cilindriskas formas, it kā ļoti vienkārši pamats, bet, piemēram, ir ļoti eleganti vāciņi ar tādu izteiksmīgu, varētu pat teikt, mazliet asprātīgu formu, kas uzreiz piešķir kaut kādu noteiktu raksturu. Radot darbus personalistādei, Sarunas pie kafijas autori atgriezusies pie porcelāna un eksperimentē ar tehnoloģiskajām iespējām. Īpaši aizraujoši ir izrādījies darbs ar tonētu porcelānu. Lai savaldītu porcelānu kaprīzo davu, īpaši pie apdedzināšanas, lai nezaudētu formu un neplaisātu, tad izvēlējos no detaļām veidot. Man patīk ļoti tīra forma. Šeit es izvēlējos tādu minimālismu. Tas būtu gan formā, kur tikai ir aplis, kvadrāts un minimāla virsmas apstrāde. Lielākoties viņa savā daļradē ir strādājusi ar mālu un akmensmasu. Porcelānā viņa veidoja servīzi, absolvējot Latvijas Mākslas akadēmiju savu laiku. Un tagad sanāk tāda atgriešanās pie porcelāna. Un tad bija satraukums, un kā tas notiks, un eksperimenti, pirmie apdedzinājumi, kur tika testētas dažādas masas, šobrīd pieejamie materiāli. Un es domāju, rezultāts, manuprāt, ir brīnišķīgs. Solvita Zāles jaunākajos darbos ir stingrs dizaina tvēriens, vienkārša un eleganta trauku forma, kuras papildina ar brīvu roku veidot dažādi elementi. No tiem jaunajiem darbiem izveidojas tāda kā spēle, ka tie ir vairāki elementi, šīs dažādās geometriskās formas un dažādi lielāki, mazāki izmēri priekšmeti, kurus var arī kombinēt ļoti dažādi. Tur ir tā kā, gan tāds krāvums, kas var tikpat labi būt svečturis vai teikana, un tikpat labi viņu var pārkrājumēt atkal citā secībā un veidosies citu kompozīciju. Autori ļāvās eksperimentiem ar šīm dažādu krāsu masām, veidojās šī trīstrāsu kombinācija, un nu, tas viss tāds, es pieņemu, ka autorai bija aizraujuši procesu, man, protams, bija arī interesanti tajā līdzdarboties. Solvita Zāles personāla izstāde Sarunas pie kafijas apskatām līdz 11. decembrim Rīgas porcelāna muzejā. Ilze Strenga, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.